Cik labodās nav mašās un skārī komandās, cik uniformu maiņu viņš jau nav pieredzēts, viņš jau nav pieredzēts. Ar grupas Galaktika koncertu Jēkabpils novada Salas pirmsskolas izglītības iestādē Ābelīte tika svinēta 50 gadu jubileja. Pasākumā piedalījās bērnu dārza kolektīvs, bijušie darbinieki, kā arī pārstāvji no Jēkabpils novada pašvaldības un Jēkabpils novada izglītības pārvaldes. Bērnu dārzu Ābelīte jau 17 gadus vada Inga Pastere. Viņa stāsta, ka izglītības iestāde kopš 1972. Gada ir piedzīvojusi dažādus pārbaudījumus. Šajos gados bērnu dārzs ir pārdzīvojis gan tādus juku laikus, ļoti labus rezultātus parādot 70. Gados, un pēc 90. Gadiem ir bijis tāds dziļš kritums un krīze, kad bērnu dārzam draudēja pat slēgšana. Bērnu dārzā maksimums ir bijis 11 grupas tajos tālajos 70. Gados, un tad 90. Gados bija tikai 4 grupas vairs palikušas, un tad no 2005. Pakāpeniski tas skaits ir sācis augt. Runājot par to laika posmu, kad es esmu vadītāja, tad maksimums, kas mums ir bijis, ir 145 audzēkņi. Pagājušajā gadā beidza 139. Cik šobrīd ir? Šobrīd šajā mācību gadā, par cik pagājušajā mums aizgāja 2 grupas uz skolu, tad šogad mums ir atnākusi 1 un tad 126. Pasākuma laikā par priekšzīmīgu darbu tika suminēti iestādes darbinieki. Gan esošie, gan bijušie darbinieki uzsver, ka bērnu dārza kolektīvs ir ļoti saliedēts un draudzīgs. Es šeit strādāju, jo kā šodien saskaitīju, 16 gadus. Par ko? Par pirmsskolas skolotāju. Un ilgu laiku bija arī pirmsskolas logopēdi. Ar ko šis bērnu dārzs jūsuprāt ir īpaši? Nu, īpaši ir ar mūsu kolektīvu. Mums ir kopā ļoti daudzi priecīgi brīži bijuši, dažādi pasākumi, arī kopīgas ekskursijas. Labs mikroklimats ir pie mums, un vecāki ir vislabākie un bērni vislabākie arī. Tālajā 83. un 84. Gadā es strādāju šajā bērnu dārzā. No sākuma par auklīti, pēc tam par audzinātāju. Tad manas meitas gāja abas šajā bērnu dārzā, un tagad mana mazmeitiņa ir šajā bērnu dārzā. Un es joprojām jūtu piederību bērnu dārzam Ābelīte. Gadu gaitā mainījies ir ne tikai kolektīvs un bērni, bet arī bērnu dārza ēka. Tad, kad 2005. Gadā nācu strādāt, tad bērnu dārzs bija tiešām ar krītošiem logiem, birstošiem jumtiem, tekošiem jumtiem. Un tad pakāpeniski sākot no 2006. Gada mēs soli pa solim esam kļuvuši skaistāki. Ar pašvaldības atbalstu bērnu dārzs piedzīvojis dažādus remontdarbus, bet vislielāko dāvanu Jēkabpils novada pašvaldība iestādēja sarūpēja pērn, kad tika veikta ēkas siltināšana un fasādes atjaunošana.